Re, viss ēters ir te! Reiz nedēļā uz skolu. Kuldīgā atklāta senioru skola. Mācību kursā paredzētas gan lekcijas, gan radošās darbnīcas, gan fiziskas aktivitātes un par to Skrūnas televīzija. Lai arī Kuldīgas novadā darbojas gan pensionāra apvienība, gan ir dažādas iespējas apmeklēt kursus un nodarbības senioriem, Kuldīgas senioru skola raisījusi lielu interesi un atklāšanas reizē pulcēja vairāk nekā 100 dalībnieku. Skola būs bezmaksas neformālās izglītības kursu pensijas un pirmspensijas vecuma cilvēkiem. Apmācības dos iespēju iegūt ne tikai mūsdienīgas un praktiskas zināšanas, bet arī diskutēšanas un komunicēšanas, kā arī cita viedokļa pieņemšanas prasmes. Skolas vadītāja Ruta Orlova atzina, ka līdzekļi lektoru piesaistē tiks iegūt arī ar dažādu projektu atbalstu. Tāpat jau izveidot sadarbības partneru lokus. Mēs mācīsimies saprast sevi starp cilvēkiem, saprast sevi dabā. Tās ir jaunas zināšanas, tās ir šīs praktiskās darbnīcas un tā ir fiziskās kustības. Pirmajā tikšanās reizē seniori arī dalījās ar savām vēlmēm, ko gribētu skolā apgūt. Kādreiz strādāju ar datoru, un tad bija vecās tehnoloģijas, un tās ir senas tikpat kā es. Bet es domāju, ka man kaut ko jaunu vajag, lai to savu senatnīgumu es varētu atjaunot ar jaunām zināšanām tieši informātikā. Lietuviete Tatjana Kilšauskiene, kur jau vairākus gadus dzīvo Kuldīgā, atzina, ka Lietuvā ir populāras trešās paudzes universitātes. Viena no tādām arī apmeklējusi, tāpēc interese esot arī par šo senioru skolu. Cilvēki pēc 60 gadu, viņi kā paterēti, saprotat, viņi sēž mājas un tikai ar savu domu. Šita skola, tai ir tā, ka mēs esam kopīgi. Pieredze par šādu skolas izveidošanu Kuldīgsnieks Mēlšies no Krāslavas piemēra, kur jau 4. Gadu darbojas pirmā šāda skola Latvijā. Tās dibinātāji atzīst, ka vēlējusies mazināt problēmas, ar kādām Latvijā saskars vecāku gadagājumu cilvēki. Diskriminācija, nevērīgu un skeptisku attieksmi palīdzētu senioriem celt pašapziņu un dzīves kvalitāti. Programma ir izveidota pēc trešās paudzes universitāšu parauga. Mēram, trešā daļa ir lekcijas, ir radošas darbnīcas, meistarklases, un tad ir fiziskā aktivitāte. Jāteic, ka Eiropas valstīs skolas senioriem ir ļoti populārs. Pirmā trešās paudzes universitāte darbu sāk Francijā 1973. Gadā, pēc pāris gadiem Polijā, kur no to jau ir vairāk nekā 600. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.